Čau! Rekur gribu padalīties ar jums ar savu pieredzi, kā te cīnos ar kondicionieri Case MX135. Varbūt būs kādam līdzīga tāda pat vaina vai kas, vai mans video palīdzēs, vai ietiksiet kaut ko komentāros. Viņš man dzīvo savu dzīvi, ir citu dienu, kā vispār visu dienu labi strādā, bet pārsvarā atslēdzas, pastrādā stundu, atslēdzās. Ja neiet, ja noslāpē traktoru palēt par jaunu, tad atkal laiciņu iet un vēl atslēdzas. Ot, sistēma ir pildīta, tas nepalīdz. Nu, tagad ķeros citas vainas meklēt. Doma ir tāda, ka slēdzi varētu būt vaina. Ķeršosot pie slēdžu maiņas. Rekur jau uzsūtīju slēdzi, nu varbūt kādam, ka vajadzēs, numurs būs. Uzsūtīju jaunu slēdzi. Doma tāda, ka varbūt slēdzi ir vaina, jo tūlīt rekur attaisīšu, parādīšu jums. Ka viņš nav kā parasts slēdzis, rekur viņam vēl nāk šitā, caurulīta trubiņa tāda, kas mēra temperatūru, un iekšā ir relējs, kas strādā, kas, lasa to temperatūru un pēc tam ieslēdzas un atslēdzas. Ir doma, ka varbūt viņā ir vaina. Jo, nezinu, pamēģināšu viņu nomainīt, ja viņš nepalīdzēs, nomainīšu tad vēl spiediena devēju sistēmā. Pēc tam es nezinu, kur vēl varētu meklēt vaina, bet man liekas, ka varbūt viņā varētu būt vaina. Jo viņš nav kā parasts slēdzis, viņš reizē rekur lasa temperatūru, kas nāk gaisa plūsmas temperatūru mēra, šitā caurule tur aizstiepjas. Un iekšā ir relējs, kas pie attiecīgas temperatūras ieslēdzas un izslēdzas. Varbūt viņā ir vaina. Nezinu, tūlīt pamēģināšu ielikt viņu. Paskatīsimies, kas būs.